Es jūtos kā princese. Jebkurš lēmums, kas ir pieņemts, nav bijis viegli pieņemts lēmums, bet ir tikai jāsaņemās un tas jāizdara. Un tiklīdz to izdari, tā ir noveļās tā kā akmets no pleciem un tu beidziet jūties, ka tu esi pieņēmis pareizo lēmumu. Jebkura mazā izvēle ietekmē to, kāds būs rezultāts, kāda būs nākotne. Es esmu iemācījusies saprast to, ka zaudējums nav zaudējums, jo zaudējums ir ieguvums. Un tad, kad man to kaut ko vajadzēs man, lai es augtu un ietu tālāk, tad tas arī notiks. Un, ja man kaut ko nevajag, tad tas arī nenotiks. Mums izšķir ar tiem cilvēkiem, no kuriem ir jāizšķir un saved atkal kopā ar tiem, kuriem ir jāsaved. Ja tu esi pieņēmis kādu lēmumu, nevajadzētu baidīties no tā, ka viņš varētu būt nepareizs. Tu vienalga iemācīsies un nonāks pie kaut kā cita, kas tev būs gana, gana vērtīga, varbūt no šobrīd, bet nu kādā citā reize. Mēs nekad nezinām, kura mazā izvēle var aizvest uz kaut ko lielu. Ir kaut kāds īstā vieta, īstais punkts ir jānonāk līdz tam brīdim, kad tu esi gatavs. Nevajag neko sasteikt. Kad tu esi gatavs, tad tu arī spēji kardināli veikt kaut kādas lietas, kas iepriekš varbūt likās neticamas. Tad, kad es šo lēmumu pieņēmu, es ļoti labi apzinājos, ka būs grūti, būs ļoti grūti. Tas bija tāds lēciens nezināmajā. Bet šajā brīdī es varu teikt, ka tas bija pareizākais, ko es esmu izdarījis. Es tiešām jūtos daudz, daudz stiprāk. Es esmu ļoti priecīga par to, kas pieņēma šo lēmumu. Šis mans lēmums ir mainījis manu dzīvi un padarījis mani daudz laimīgāk, nekā es biju.